Re, viss ēters ir te! Londonā aizvadīta 10. Gadskārtējā Lielbritānijas diasporas organizāciju un skolu sanāksme. Tajā runāts par paveikto, apzinātas problēmas un apspriesti plāni nākamajiem gadiem. Stāsta mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Diasporas organizāciju un skolu sanāksme Latvijas vēstniecībā Londonā ir īstā vieta, kur reizi gadā satikties un izrunāt aktualitātes, jo ikdienā te jau 150 tūkstoši tautiešu ir izkaisīti pa visu valsti. Katram dalībniekam ir iespēja pastāstīt par svarīgāko savā jomā, dalīties pieredzē vai lūgt padomu. Apvienotā karalistā ir 20 skolas. Mums ir apmēram 750 bērni, kas iet uz savām skolām, un arī mums ir 7 skolas, kas teiksim, darbojās īrijā. Viens tas svarīgākais notikums, kas mums bija šo mārts, ka mums bija skolotājs samanās. Bijām apmēram 40 cilvēki, kas bija 40 dalībnieku. Viena grupa aktīvo latviešu apvienojās, noturēja sapulces, iestājās vairāk kā 30 biedru, tika ievēlēt jaunā valda un tika jau norganizēts pirmais pasākums. Tas pierāda, ka biedru skaits var augt un paukt. Uzdev savu jautājumu, vai mēs vispār esam vajadzīgi. Bet, protams, ka mēs esam vajadzīgi. Tas ir neapšaubām. Mums tikai ir jāiemācās viens otru dzirdēt un nākt visiem kopā. Ne visi var spēlēt teātri, dziedāt vai dejot. Tādēļ jaunums ir sporta aktivitāšu iedzīvināšana diasporā, jo arī tas ir veids, kā kopt latvietību. Tos viss viņus izvilkt ārā no mājām, no savām dzīvesvietām. Nākiet, spēlējiet. Atradīsim kopīgu valodu, centīsimies to popularizēt. Tautiešu vidū ļoti populārs ir kļuvis novus, tādēļ novusa klubi vēstniecībai bija sagādājuši īpašu dāvanu – novusa galdu. Sanāksmē tika apspriestas arī dažādas problēmas, atgādināts par e-paraksta nepieciešamību. Principā šis jautājums attiecās uz visiem, ne tikai uz vecākiem cilvēkiem, jo mēs bieži saskaramies ar jautājumu, kad cilvēki nevar pieteikties Latvijas pensijai, jo viņam nav šī e-paraksta, bet arī ir daudz dažādu mantojuma tiesības un, diemžēl, laulības šķiršanas un jautājumu par bērniem, kur šis e-paraksts ir vajadzīgs. Kā jau ierasts, bija arī viesi no Latvijas, kuri pastāstīja par remigrācijas iespējām un sadarbību sportā. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.